Šodien raidījumā skatieties Ērģemes pils vēsture. Valmiera muižā aizvadīts mūzikas festivāls Tinte. Ērģemes pils šogad svin savu 700 gadi. Pils mūri cauri gadsimtiem sevī glabā dažādus stāstus un notikumus. Tie pirmie dokumenti, kad Ērģemes vārds un Ērģemes pils ir minēti, ir no 1323. Gada. Viņi tad minēti dokumentos. Visticamākais, tas ir tas brīdis, kad pils jau ir uzcelta un šeit tiek parakstīti kaut kādi dokumenti. Viņa bija, kā lai saka, nevis viena no galvenajām Latvijas vai Livonijas pilī, viņa principā bija Cēsu pils, palīga pils. Viņas vēlāk viduslaikos mēdz saukt arī par tādām kā labības klētīm. Respektīvi, šeit bija, protams, kaut kādas karaspēka daļas, šeit tika ievākta un glabāta labība. Šeit varēja pārnakšņot karaspēks, kuram bija jādodās vai nu Igaunijas vai Krievijas virzienā, atkarībā no politiskās situācijas. Pa tiem gadskaitņiem, bet tālāk to, ko mēs esam papētījuši un secinājuši, protams, Ērģemes vārds ir divas reizes. Mums Latvijā ir nozīmīgi izskan. Pirmā, protams, ir Livonijas kauja, Ērģemes kauja. Livonijas ordenis beidz pastāvēt, tas ir 16. Gadsimta vidus. Un Ērģeme ir pieminēta, blakus gan šīs cīņas nav bijušas, bet ir kaut kur te pa tūmā. Arheoloģe Ilze Malkalniece, stāstot par pils izveidi, uzsver, ka pirmais, ko cēla, bija četras pils sienas, kas kalpojušas kā aizsargs apdraudējuma gadījumā. Pēc tam tālāk domā par visu iekšējo sadzīvi, par iekšsienām, par korpusiem. Abi divi pils torņi, gan tas apaļais ziemeļu tornis, gan vārtu tornis ir uzbūvēti mazliet vēlāk. To var pateikt arī pēc tā, kad ārsienās ir izmantot tikai laukakmeņi, torņiem izmantot jau sarkanieķi ieģeļi, kas ir mazliet vēlāki. Tāpat apdraudējuma gadījumā izmantota blakus pilī esošā upe. Tā upīte ir izmantota aizsardzībai, jo no divām pusēm pilī ir veidoti grāvji. Šeit no tās trešās puses ir upīte ar uzpludinājumu. Nu, kara gadījumā vai apdraudējuma gadījumā varēja arī pārējos grāvis piepildīt ar ūdeni un pils attiecīgi kļūst grūtāk ieņemama. Tad jau sākās Zviedru laika Vidzemē. Un tas ir 16. Gadsimta vidus, kad sāka no jauna uzplaukt gan Ērģemes pils, tiek izbūvēti šie torņi. Iekšējā apbūve ir mūra apbūve jau. Un tā viņa pastāv līdz pat 18. Gadsimta sākumā. Un tad ir Humelhofs kauja, Bomuļa kauja. Kā es smējos, tie tas Rutka tēva laika, jeb vēl kalpa laika, tad krievi uzvar zviedrus, kas karo kopā ar latviešiem. Un tad jau latvieši jau drīkstēja arī piedalīties šādās kaujās arī. Un tad jau sākās jau tāda mīcīšanās uz vietas, jo pils ir iznīcināta. Viņa nav sagrauta pilnībā, bet viņa vienkārši ir izdegusi. Un viņa ir muiša pāraudzībā līdz pat, principā, 20. Gadsimta sākumam. Pirms 11 gadiem tika izveidota biedrība Ērģemes bruņinieku pils. Ērģemes pils teritorija tika sakopta un atjaunoti arī pils torņi. Mēs esam atraduši dažādus vēstures artefaktus, kas ir no ikdienas dzīves, mazāk no tādām kauju laikiem, bet vairāk, piemēram, kā gan graudus, gan griķus, kas ir sadeguši, gan dažādas šķīvis. Ir kaut kādas arī šīs lodas. Mēs lēnām pētām. Ir viena liela krāsas, kas ir apgāzusies, un tas ir tāds ļoti liels vēstures notikums ir, jo Latvijā veseli šā laika 18. Gadsimta sākuma krāsas ir ļoti maz. Un tad šādā pilī tas ir tāds mums liels notikums bija. Pētot pils vēsturi un arī teritoriju, Jānis Biezais atklāja, ka šādās vietās ir jābūt leģendām, kā arī vēlmei izzināt, darīt un piedzīvot arī pārsteiguma momentus, atrodot dažādas vēstures liecības. Nikija Krivāne, Emots Mosokovskis, Vidzemes televīzija. Aizvadīts mūzikas festivāls Tinte pie Valmieras, Valmiera muižas pils parkā. Mūzikas baudītājs priecāja dažādi mākslinieki.
taiskaitā Latvijas hip-hopa leģenda Gustavo un Kaluša orkestra no Ukrainas, ar krāšņu šovu un neaizmirstam performansi būdami vienu no galvenajiem un gaidītākajiem festivāla viesiem. Nu, Gustavo, cetīs mēs sagaidīt, bet nu, mums jau mazais cilvēks nosaka ritmu, ko darīsim, to tā arī būs. Bet nu, mums jau mēs vispār atbalstam Latvijas mūziku. Latviešu mūziķus un jebkurš, kurš uzstājies, labprāt paklausamies. Protams, favorīts ir Gustavo, bet arī nu, mēs paši neesam tā kā vairāk arī paklausīties jaunos māksliniekus, jaunos hip-hopers. Mēs uzskatām, ka viņi ir ļoti talantīgi, tā jaunā paudze, tādas liek iespringt tai vecajai. Viens no šī gada mērķiem tika īstenots veiksmīgi, jo festivāla organizatori izveidoja skatu ar video instalācijām, kuras netika ierobežotas ar jumtu vai sienām. Mūziķi atzinīgi novērtēja šos centienus. Lielis skatuvē, neordināri skatuvē, bez jumta, bez sāna, malām, un tas iedod ļoti tādu brīvību lielu, un tā skatu liekas, ka ir trīsreiz lielāk, un pirmo reizi tādas mēs uzstājāmies, un tāds jau vispār Latvijā faktiski nav redzēta tāda konstrukcija, un tas iedeva ļoti, ļoti tādu īpašu sajūtu. Jā. Mums ļoti patīk spēlēt uz lielām skatuvēm, to mēs esam jau pirmajā koncerta vasarā sapratuši, un šis bija viens no labākajiem koncertiem mums, vismaz sajūta ziņā, manuprāt, līdz šim. Ļoti priecē arī vizuālie risinājumi attiecībā uz skatuvi, kas šoreiz bija panākta, man liekas, drosmīgi arī no organizētāja un tehniskā personāla puses, ka viņi izvēlējās. Viņi tagad tik ļoti uzticējās Latvijas dabai, ka izvēlējās bez jumta taisīt skatuvi. Tas ir ļoti triki jautājums, tur ir, man liekas, vai kaut kādus naksnīgos rituālus veikt, lai šis ir droši. Skatuvs plāns, kas ievērojami atšķīrās no iepriekšējām gadiem, tika radīts, lai kaut nedaudz izdotos atkārtot priekšnesums no Gustavo solo koncerta Arēnā Rīga, radot festivāla apmeklētājām ieskatu un emocijas, kas tika izdzīvotas pērn. Nu, te bija plašs emociju spektrs, jo arī skaņdarbi bija no visām dekādēm iepārstāvēti, un es domāju, ka to es arī redzēju cilvēkos, ka tur bija gan kaut kādi tādi agresīvāki momenti, kur cilvēki varēja višķīt izlādēties, gan bija nostaļģiski brīži uz tādām dziesmām, kā varbūt tikai mierinājums, gan bija arī nu, tāda jaudiņa, pozitīva jaudiņa, uz kuri mana galodiņa. Festivāla apmeklētāji bija gatavojušies šim notikumam, rūpējoties par savu vizuālo tēlu un enerģijas rezervēm, lai izbaudītu festivāla atmosfēru. Speciāli sapucējāmies, tad vienmēr visi nāk klāt un saka, jūs vienīgās var pamanīt festivālā. Domāju, ļoti lieliski iespēja šajā festivālā piedalīties ikvienam un noteikti baudīt šos svētkus. Festivāla iespaidos krāsās un nokrāsās un saģērb. Labu mūziku, jā, un, protams, varbūt ikdienā mēs šādi neģērtos, un, jā, nu, jā, pavadīt lielisku laiku. Mans pirmais Dintas festivāls, nu, brīnišķīgs emocijas, brīnišķīgs. Jā, piekrīt. Šis ir arī mans pirmais festivāls, es esmu sajūsmā. Nākamais mūzikas festivāls Tinta gaidāms pēc gada. Mūziķi un apmeklētāji atzina, ka ir sajūsmā, ka mākslinieku sastāvs ir plaša spektra un piedāvāt daudzveidīgu programmu, kā arī izvēlēt valmiermojušas teritoriju. Tintas festivāls ir augošs organisms. Un es novēlu, lai tā izaugsme ir katru gadu un lai organizētāji plāno tā attīstība arī ir redzama realitāte. Stāsts palaidu garaus pāris draugu pēdējās frāzes. Visi mildi miglā tikai to asumā. Skaņa pazūd kaut kur tālu pro plašumā. Kapsēdus tas astingu vismaz stundu. Tur tā blends draugs man jautā. Elis Ragauš, Gunta Matison, Ēmvats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Mūsdienīga un kvalitatīva izglītība ir tavs mērķis? Izvēlies mācīties Alūksnes novadā. Tev būs aizraujoša mācīšanās attīstošā vidē ar moderniem mācību līdzekļiem un iedvesmojošiem pedagogiem. Mājīga un ģimeniska viesnīca skolēniem daudzveidīgas ārpusstundu aktivitātes. Tu varēsi izzināt un iepazīt, atklāt un eksperimentēt, radīt pirmo mākslas darbu, uzbūvēt robotu, dejot, sportot un muzicēt.
Pie mums tu atklāsi spējas un talantus, attīstīsi savu personību un sasniegsi savu mērķi. Esi mūsējais! Audz un topi gudrs Alūksnes novadā!